Pie militārās kampaņas plāna kopā strādāja Ukrainas, ASV un Lielbritānijas militāri personas, taču bijušas kļūdainas prognozes, cik ātri un cik lielā mērā Ukrainas spēkus padarīt par rietumu tipa kaujas spēkiem, īpaši nepiešķirot Kīvai iznīcinātājus. Tā vēsta izdevums The Washington Post, kas apkopojas, kā pretuzbrukums plānots un kādi bijuši galvenie klupšanas akmeņi. Plānošanas procesā ASV un Ukrainas amatpersonām dažkārt bija āsas domstarpības par stratēģiju, taktiku un laiku, vēsta The Washington Post. Pentagons vēlējies, lai uzbrukums sāktos aprīļa vidū, kas neļautu Krievijai turpināt savu līniju nocietināšanu. Taču Ukraiņi vilcinājušies, uzstājot, ka nav gatavi, kamēr nesaņems papildu ieročus un apmācības. Izmantojot simulācijas, tika secināts, ka Kīvas spēki labākajā gadījumā varētu sasniegt Azovas jūru un nogriezt Krievijas karaspēku dienvedos 60 līdz 90 dienu laikā. ASV iestājās par mērķtiecīgu uzbrukumu pa dienvidu asi. Tikmēr Ukrainas vadība uzskatīja, ka jāuzbruk trīs atsevišķos punktos. ASV izlūkiem gan bija krietni piezemētākas prognozes, nekā ASV armijai vērtējot, ka ofensīvai bija tikai 50% izredzes uz panākumiem, ņemot vērā Krievijas izveidoto un nostiprināto aizsardzību. Pretuzbrukums sākās ar cerību par izšķirošu uzvaru, bet tagad frontē valda nenoteiktība. Starptautiskā uzmanība ir sašķelta, fokusā arī tuvie austrumi. The Washington Post vēsta 70% vienā no karaspēka brigādēm, kas vadīja pretuzbrukumu un bija aprīkotas ar jaunākajiem rietumu ieročiem, devās kaujā bez iepriekšējas pieredzes. Eļu ugunī pielai arī baumas par nesaskaņām starp Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski un armijas komandieru Valēriju Zelužniju. Izskanējas, ka Zelenskis ar dažiem bruņoto spēku komandieriem sazinās Zelužniju apējot, un tas Zelužnijiem traucē komandēt visu armiju, vēsta tīmekļa medijas Ukrainska Pravda. Zelenskis un viņa birojs noliedz, ka šāds konflikts pastāvētu. Aizvadītajā diennaktī kaujas laukā fiksētas 73 sadursmes starp Ukrainas aizstāvjiem un iebrucēju spēkiem, vēsta ģenerālštābs. Avdīvkas virzienā Ukrainas aizstāvi turpina apturēt Krievijas spēkus, kas cenšas Avdīvku ielenkt. Paula Koškina, Latvijas televīzija.